Re, viss ēters ir te! Rīgā ir vairākas skolas, kurās bez sadarbspējīga COVID-19 certifikāta aizvien strādā vismaz 10 vai vairāk darbinieku. Arī Rīgas Valtors skola, kurā aizvien nav vakcinējušies 12 skolotāji, vēl divi jau iesnieguši atlūgumu. Kā strādāt pēc 15. novembra? Šis jautājums nodarbina nevien skolu direktors un pašvaldības, kam jāveic pārplānošana, bet arī vecākiem. Daļa Rīgas Valtors skolas bērnu vecāku pauž lielu vilšanos par pedagogu izvēli darbu pamest un apsver iespēju mainīt savu bērnu izglītības iestādi. Turpin Vitāna Strate. Pulksten vienos Rīgas Valdorfs skolas mazāko klašu audzēkņiem pakaļ ierodas viņu vecāki. Daļa šoreiz ar drūmām sejām. Situācija skolā raksturo kā bēdīgu, bet par to runāt publiski atsakās. Nevēlēšanās vakcinēties dēļ darbu šajā skolā uzteikuši divi skolotāji. Vēl 12 nav vakcinēti un visdrīzāk darbu pametīs. Kopā tie ir veseli 14 pedagogi. Protams, gribās, lai bērni apmeklē skolu, lai mūsu nākotnes sabiedrība ir gudra un nācija attīstīta. Tā kā, jā, protams, par vakcinēšanos un lai visi studijas notiek un skolas. Vecāki norāda, ka ne tikai skolas vadība vai pašvaldība pašlaik nostādītas nērtā situācijā, bet arī bērnu mammas un tēti, kas bažīs par kvalitatīvu mācību procesa tālāku norisi un apsver variantu skolu mainīt. Tas jau ir vienkārši likumsakarīgi notiks, ja skola nespējas vairs nodrošināt kvalitatīvu saturu, tad es domāju, daļa vecāku noteikti apsvērs tādu iespēju, vai ja ne šogad, tad sākot ar nākamā mācību gadu, iespējams arī meklēt citu mācību iestādi, kurā skolotāji ir vakcinēti un spējas nodrošināt mācību procesu. Žēl, protams, būs vecākiem. Reaģējot uz vecāku satraukumu, direktores sola tuvākajā laikā notiks vecāku sapulce. Sarunā ar Latvijas televīziju kameras priekšā viņa nepiekrīt, bet savu komentāru sniedz pa telefonu. Sākuma skolā, kur skolotāji, kas māca lielāko daļu priekšmetu aiziet, tā, protams, klase ir ietekmēta daudz. Noteikti tas nebūs vienkārši, bet darīsim visu, lai varētu godām teikt mācību gadu. Pat labā neviens bērns no skolas nesot izņemts. Iespējas skolu mainīt ir, bet to darīt atbildīgais pašvaldības departaments neiesaka. Es uzskatu, ka šāda migrācija nebūs, tāpēc, ka katra skola domā par savu kvalitāti, viņa pārplānos savu darbu. Daudzās skolās ir pedagogi, kas strādā ar nepilnām slodzēm. Būs jāuzņemās savu kolēģu pienākumu. Vecākiem nevajadzētu satraukties. Un tādēļ pieņemt lēmumus, bērnus ņemt ārā no izglītības iestādes. Es to nerekomendēju. Rīgas domē arī sola nodrošināt izglītības procesu visās galvaspilsētas mācību iestādēs. Vitāna Strateņa Skupčs, Latvijas televīzija.